jāatzīmē, jā, kad es biju viens no iniciatoriem šim projektam un milzīgs prieks, ka mums visiem kopā izdevās viņu realizēt un realizēt 58 pasākumus visā Latvijā. Sveicinājām atmest televīzijas pultis, atmest kompjutera spēles, likt tos ieradumus un mesties iekšā fiziskās aktivitātes. Daudz to ir izdarījuši, par to man ir prieks. Tāda patīkama apziņa rodās, ka tas, ko mēs darām, ka mēs esam uz pareizā ceļa. Un jo lielāks būs finansējums, jo vairāk mēs varēsim nodrošināt bezmaksas vietas, bezmaksas pasākumus un iesaistīt jauniešus novērst no nevajadzīgām lietām. Mums ir jākļūst vēl vairāk pieejamiem par cigaretēm, par alkoholu un Dievs nedod vēl visām tām ķīmiskajām vielām, par ko šeit stāstīja iepriekš. Mūsu galvenais uzdevums ir piedāvāt mūsu jauniešiem citu, alternatīvu ceļu. Mūsu paaudzes cilvēkiem ar savu piemēru ir jārāda jauniešiem, ka dzīvot savādāk nevis tikai jāstāsta, kas ir slikts. Jaunietis atnāca, pateica, es zinu, es to varu. Jauniešiem mums jāciet tikai 20 kg tienis un pacēla 20 kg tienī 850 reizes. Tā kā arī tu to vari atnākt, pacelt kaut vienu reizīti, jo tas lielais izaicinājums mums katrā ir atnākt un uzdrošināties. Mēs esam spēruši pirmo un pagaidām vienīgo tiešām tādu pamatīgo soli uz priekšu, un es ceru, ka es viņu sekos vēl pamatīgāk, vēl lielāk soļi. Un tāpēc es gribētu teikt paldies visiem šajā nākamo soļu atklāšanas pasākumā. Paldies! Mums būs pārvarami jebkuri kari, pieveicami neskaitāmi ļaundari un problēmu bari. Ja iedrošināsim viens otru un teiksim, es zinu, tu to vari. Patiesā cieņā ministru prezidente Laimdota Straujuma.